Valdības nu jau otrais piedāvājums kredītņēmēja aizsardzībai iespējams atkal ir tikai šāviens gaisā. Pirmā iecera dūrās pret to, ka nav naudas, bet šoreiz iecerei nav īsta adresāta. Premjera piedāvājums paredz, ka atsevinot vienīgo mājokli no kredītņēmēja vairs nevarēs prasīt papildu naudu un ķīlu. Praksa gan liecina, ka cilvēki vienīgos mājokļus bankām nemaz neatdod un līdz izsolēm nonāk lielākoties spekulanti īpašumi. Turpinājumā panorāmas fokus ar tematu kredītņēmēja aizsardzība. Šomēnes paredzēts, ka šo dzīvokli Rīgas mikrorajonā imantā izsolīs par labu bankai. Taču satikt dzīvokli asarās nogrimuši īpašnieku mums neizdodas. 39. Dzīvoklis? Ko jūs gribēt? Igoru! Nav kāda Igora šeit. Igors Raka? Priš kam viņš jums vajag? Bet viņam taču pieder šis dzīvoklis, ne? Nekāds neko nepārdod, mūs no ieiet mājā. Arī nākamajā adresē aina ir līdzīga. Īpašnieka Mika nav, ir tikai kāda īrniece ar dēlu. Jā, nezināju. Nu, jūs zinājat, šķiet, ja tā jau patirzi? Da, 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 da. A vi ir maķina? Niet, mi išķi rūcītie, što on nam razrešil pažīt. A on kupil vašu kvartīru, da? Nu, ničego ja nezināju, pažalūsta. Nezināju. Niet, a vi niet, zinājat, što... Na... Što, sinok? Kvo nāda? Mikso sprašavūt. Есть такой? Niet, это сын мой, да. Это а ваш? Микс? Mīks iest, nu jau esdies niet. Ties izpildītājiem darbs šajos laikos netrūkst. Izsolēs nonāk dzīvoklis pēc dzīvokļa, taču lielākoties tā esot uzpircēju saimniecību. Ģimenēm gudīgi sakot vēl nav gadījušās, ja ir tikai tādi, kas, nu, kas faktiski izvairās no tās piespiedu izpildes. Te tomēr vairāk tie spekulanti, kā viņus var teikt, tie, kas mēģināja nopirkt un pārdot šos īpašumus, Nu, vairāk gadās tādi, ja to var redzēt arī pēc zemes grāmatām, ka viņiem vairāk īpašumu piedara. Pagājušā nedēļā premjers Valdis Dombrovskis, kā jau ziņots, nāca klajā ar jaunieci, ar kā aizsargāt kredītņēmējs. Proti atsvinot un izsolot dzīvokli, banka vairs nevarētu pretendēt uz papildus ķīlu vai naudu, ja dzīvokļu pārdošana nesedz visu kredītsumu. Tas attiektos uz vienīgo mājokli. Finanšu un kapitāla tirgus komisija uzskata, ka šāda iecerei nav īsti adresāta. Jo vienīgos mājokļus cilvēki bankām neatdod, un tās arī tos neņem nost. Ja mēs salīdzinām ar gada sākumu, tad vismaz tā slikta kredīta dinamika ir kļuvusi, ja tā var teikt, lēzenāk. Viņi vairs nedodas tādā nu, līdzīgi raķetē kaut kur gaisā, bet nu, ir kļuvusi līdzenāk. Un labā ziņa tomēr ir arī tāda, ka ja mēs runājam par tiem, kredītņēmējiem, kas ir ņēmuši vienīgā mājokļa iegādē, kas ir ņēmuši vienīgā dzīvokļa iegādē, jāsaka, te jāuzslavē atkal mums visiem, mums paši kopā, ka tomēr šis segments tomēr nav tas nu, visdrūmākais un kurā ir vislielākās problēmas. Tāda gadījuma man nav zinām, kā liktu reāli klients ārā no dzīvokļiem. Premjera iecerī saukusi dusmas zviedru baņķieru un finansistu aprindās. Savukārt komisija aprēķinās, ka ieceres realizācija prasīs bankām papildus uzkrājumus. Bankām no finanšu viedokļa, no uzraudzības viedokļa, tas ir ļoti dārgs risinājums. Pēc mūsu sākotnēji veiktajām aplēsēm tas varētu būt šajā gadā 50 miljonu papildus kapitāla bankām būtu vajadzīgs un nākamajā gadā vēl 120 miljonu latu kapitālā bankām. Iespējams, šis risinājums tomēr noderētu tiem kredītņēmējiem, kas lielo kredītu maksājumu dēļ, tomēr būtu gatavi upurēt savu vienīgo mājokli. Taču te pastāv nopietnas šaubas vai iecere attiektos uz jau esošajiem kredītiem. Un ja tomēr attiektos, vai Latvija nedabūtu pamatīgu tiesasprāvu. Cilvēktieskās attiecībās, domāju, kaut ko pieņemt ar atpakaļījošu spēku, tas īstenībā nav iespējams. Uz priekšdienām, manuprāt, vismaz uz priekšdienām tādu normu, par tādu varētu diskutēt, bet pieņemt normu, kas, kā es teicu, cilvēktieskās attiecībās ar atpakaļījošu spēku, man šķiet, ka tur ir juridiska rakstura fundamentāls problēmas. Pat labam ieceras juridiskās puses izstrādi uzticēta valsts kancelē. 22. Oktobrī Valdis Dombrovskis sagaida tikšanās acis pret aci ar pašiem baņķieriem. Taču ir jautājums, vai viss ir tā vērts, ja pašiem kredītņēmējiem labuma gandrīz nekāda. Rīt tematu turpināsim. Guns Bojārs, Aigars Kovaļevskis, Ingus Graudiņš, Panorāmas fokus.